Re, viss ēters ir te! Labības raža šogad varētu būt laba, saka eksperti, bet paši zemnieki pēc jau šogad piedzīvotajām lietavām un karstuma ir piesardzīgi. Ja laikapstākļi nebūs labvēlīgi pārējā vasarā, var gadīties, ka cerētā lielā raža izpaliks. Turpina Dāvids Frēdenfelds. Pirms Jāņu svētku nedēļas bija perfekti laikapstākļi gan ziemā, gan vasarā ir laukos. Piemēram, šogad no viena hektāra zemgalē varētu iegūt par 200 kg vairāk vasaras kviešu nekā pērn, bet Latgalē pat par 300 kg vairāk prognozēja Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā. Šodien uzrunājām vairākus zemniekus, un viņi visi saka, ka izstās šobrīd ļoti cerīgi, bet prognozē tomēr vēl esot par agru, jo viss var mainīties ļoti strauji, un tomēr vasara vēl ir gara. Zemnieku saimniecībā Putriņas, kā piemēram, min pagājušo vasaru. Prognozes bija cerīgas, bet augustā ļoti daudz lija un laukus kultivēja vēlāk nekā paredzēts. Pagājušā vasarā, jā, ar to rudens kulšanu mums gāja grūti, liela daļa sadīga uz lauku. Viena daļa arī palika uz lauku, nenokūlām, jā, tīrdēļ tā, ka viņš bija sadīdis visu ārpās. 21 diena bija ar lietu, tad 8 dienas, kad nebija lietas. Jā. Jo pēc lietas vismaz dienu mums jānogaida, lai mēs varētu iet laukā, ja tad nebija varianta cita. Šobrīd gan satraukumu rada karstums. Pagaidām vēl viss esot ļoti labi, bet pārāk ilgi tveici turpināties nedrīkst. Nu, mēnesis tas būs jau pat raku. Ja. Pēc mēneša praktiski mēs visus lauks varēsim kult, ja viņš tad turpināsies. Šobrīd šitais karstums viņš diezgan pagatinātu to visu un pātrinātu to procesu. Ja. Šobrīd viss pasākums agrotehniskos esam izpildījuši, izdarījuši. Viss ir atkarīgs tālāk no dabas, kas mums te notiksies. Netik labi klājas laukiem Latgalē un Vidzemē, saka Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā. Tur no Lietuvām dažviet zeme saglabājas pārmitra. Kur bija tie lielie nokrašņi, ja zeme pārmitra, jo projām kaut arī karstums ir zeme pārmitra, un tas augiem nepatīk, un ir mieži šutru vasaras kviešu, nu varētu, ka apakšē lapas dzeltē daļa pārmitrum, kas atkal to ražu mums var samazināt. Maija un jūnijas sākuma laikapstākļi lielākoties bijuši teju perfekti, mēreni un mitri. Tie bijuši ļoti piemēroti ziemāju attīstībai, saka augkopības nodaļas vadītājs. Bet lielais karstums visticamāk ietekmēs vasarājus. Oskars Balodis arī min, ka šogad zemniekiem ir vēl daži izaicinājumi. Šajā vasarā ir ievērojami vairāk kaitēkļu nekā pērn. Tagad zemniekiem arī jāpieņem ļoti būtiski lēmumi par to, ko sēt un cik daudz sēt augustā. Dāvids Frēdenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.